ko es esmu atkal uzrāpies augšā, ne? Sasodīts. Vārts mos, nosēdiena. Pārsegumu. Drīz būs iespēja mums leikt, Viljams. Skatējies, kas tā apkārt. Nu tā ir. Stūpus leciet. Būs jau labi, noteikti. Sakoties, ja kaut kas vējš iepūš no sāna, un man nopūš tur. Kas? Daļādojies ātēm dūnu nolskunē. Nebūt. Labi. Tāpēc, ka jākrīt ir paeik dahoja zemē. Man nekas tāds nebūs. Tāpēc, ka jums vajag tādu stulbeni kā es. Ne es stulbeni, bet dahoja no džekļa īstīmā. Kurš māk izslēgt. Up, William. Stupid guy. And Dieter, too. Hello. That's Dieter. Como es tas? No, tu viss tas pļaus būs pilnas. Viss te jau sāk notikties, viss sāk būvēties. Reku, vēl viena izstāda ir. Ritenis tiek būvēts. Freestyle nosēdienas ar rampu. Tad 15 reizes man jāizliet sēdē. Maksimums pietiekam vienu reizi dienā. So, soon we make it. Soon we will try or die. Try or die. Get famous or die. Actually, it's not so steep. Yeah, it's a bit steep, yeah. Alright, he's right, but think positive. Oh, yeah. Let's go take off my bike. I must change my foot wheel because after practice, they are dead.